Re! Viss ēters ir te! Ralfa Eilanda mēģinājumu līdzīgu koncertu, kāds piedzīvots pie kongresu nama, noorganizēt arī ārpus Rīgas, izdevās realizēt, jo atsaucās vietējie. Mēs bijām runājuši ar Daugavpili, pēc tam prātojām varbūt arī par Rēzekni. Un tenī brīdī vienkārši piezvanīja Kristaps man un teica, vecīt, nav ko čakarēties. Latgalē ir jātais Rēzeknē. Grupas bez PVN mūziķis Kristaps Rasims izrādīja iniciatīvu uzrunājot un gūstot atbalstu koncertu rīkošanai no Rēzeknes un Rēzeknes novada domēm. Tas izdevies mazāk nekā nedēļas laikā, bet dalībai koncertā pieteicās vairāk nekā 20 mūziķi. Lielākoties latgalieši, bet uz Rēzekni labprāt devās arī tie, kas nepaguva uz koncertu Rīgā. Visi vārdi likās tik ļoti tukši un ko tur vēl var pateikt, bet pamazām arī pateicoties šādiem koncertiem, vajag atgriezties tādā aktīvākā pozīcijā, nedrīkst palikt vienaldzīgam, vajag darīt. Arī skatītāji tika aicināti ne tikai ziedot, bet palīdzēt arī praktiski darbojoties. Es gan daudz neko neredzu, bet es ļoti labi dzirdu visu, kas notiek. Katrs dara to, ko viņš prot vislabāk un zina vislabāk. Mūziķi dzied un muzicē. Tie, kas var kaut ko rokām darīt, tie dara rokām. Mēs esam ziedojuši arī vairākas reizes tieši finansiāli. Tā kā domājam arī par savu nākotni. Un arī šeit redzams, ka ir daudz cilvēku ar bērniem. Tātad arī vairāk ir tie, kas domā par nākotni, par savu bērnu nākotni. Es visu laiku domāju, ka esmu liels Latvijas patriots, bet skatoties, kas cīnās Ukraiņa, es saprotu, ka man vēl tāls ceļš ejams un vienkārši ļoti pārdzīvoju par viņiem un nākšu gan uz šo koncertu, gan uz citiem. Es strādāju Tautas namā un man Tautas namā katru vakaru un rītu Ukraiņu krāsās spīt loģi. Līdzīgu koncertu turpina gaidīt arī daugavpilieši. Я не знаю, как мне там общаться с какими-то моими знакомыми, друзьями. Es nezinu, kā man runāt ar saviem draugiem, paziņām, kā mēģināt pārliecināt, bet viņi tieši ar tādu pašu pārliecību, kāda ir man, stāsta par savu pozīciju. Es nezinu, ko darīt. Tas ir traģiski. Mums ir svarīgi nenogurt, mums ir svarīgi neaizmirst. Pat ja cilvēks ir tā teikt, piekusis no ziņām par karu, ja viņš atnāk uz tavu koncertu vai izrādi, atgādina viņam par to, ka var ziedot, ka var palīdzēt. Slavu Ukrainai! Brīvību! Ukrainai! Brīvību! Ukrainai! Dīnija Jemeļanova, Māris Justs, speciāli Latvijas televīzijai.